Pirms 30 gadiem gan pasaulē, gan Latvijā techno un hausa mūzika bija avangarda kustība un tās nākotnē nopietni kritiķi maz ticēja. Latvijā tās ienākšana notika uz perestroikas fona. Par to arī vēsta Viktora Budas veidotā filma Deju laikmets. Savā laikā es iesāku visu to savu darbību nodarbošanos ar televīziju. Un tas jau bija sen apakaļ, un tad es kaut kā tā organiski pārgāju to deju mūziku, ar kuras es saistīts faktiski pēdējos 15 gadus. Un tāpēc šī filma faktiski tāda likumsakarīga. Neapšaubām šīs filmas galvenais varons ir deju mūzikas patriarhs Induls Bilzēns. Šobrīd Sirmais kungs arī tad bija krietni vecāks par saviem līdzgaitniekiem. Tomēr Vācijā mītošais žurnālists un mākslinieks ar techno veidoja saudabīgu kultūras tiltu starp rietumiem un atmodas Latviju. Tieši viņš 80. Gadu beigās uz Latviju atveda pašu producēto DJ zvaigzni Vestbam. Es piedāvāju atvest šo mūziku un šo DJ Vestbam uz Rīgu. Un tad ar nebijušu sajūtu restaurēšanas darbnīcas gādību mēs sarīkojam kopā pirmo uzstāšanos 86. Gadā planetārijā, tā ir sauktajā Dieva ausī. Filma sastāv no arhīvu materiāliem un intervijām. Bez Bilzēna tajā piedalās arī mūsu un ārzemju DJ kustības aizsācēji, kā arī mūzikas kritiķis Artemijs Trojickis. Rīga mums bija pirmajā vietā. Pēc tam no Rīgas tas izplatījās uz Ļeņingradu. Šeit brauc puiši no Ļeņingradas nākamie DJ, elektroniķi un komponisti. Un viņi sāka rīkot reiva pasākumus Ļeņingrada planetārijā. Bet Maskavā pirmais reizes Gagarina partija, kur rīkošanā piedalījos arī es, notika 91. Gada decembrī. Tātad vēl pēc vairākiem gadiem. Šis esot bijis viens no iemesliem, kādēļ filmu vispirms tika izrādīta Krievijā. Tomēr arī mūsu skatītājiem deju mūzikas vēsture nešķiet garlaicīga, jo pirmizrādē kinoteatrī Splendid Palace brīvu vietu zālē nebija. Jānis Lācis, Uzburjāns, Latvijas televīzija.